Re, viss ēters ir te! Savu 80. Dzimšanas dienu šodien svin latviešu kora diriģēšanas leģenda. Pedagogs un viens no zēnu kora kustības pamatlicējiem Latvijā – Jānis Ernštreits. Apaļējai jubilējai par godu šovakar Dzintaru koncertu zālē izskanēs koncerts, kas pulcēs neskaitāmus diriģenta laikabiedrus, kolēģus un draugus. To, kādas sajūtas valda pirms tam, devās noskaidrot mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Apaļo jubilēju gaviļnieks sagaida priecīgs un patīkami satraukts, jo šovakar gaidāmo koncertu rīko paša izlolotā Rīgas doma kora skolas saime, bet to, kas tajā gaidāms, viņi tur ciešā noslēpumā. Nestāsta man par detaļas. Un zinu, ka tur ir iesaistīti lieli spēki. Tie, kas patreiz vēl mācās, tie, kas jau ir kļuvuši par lieliem māksliniekiem. Diriģentu ar šo skolu vieno 30 gadi. Viņš toreiz ir dibinājis un vadījis, un gan toreiz, gan tagad lielu enerģiju un gandarījumu viņam sniedz tajā ieguldītais darbs un audzēkņu panākumi. Tas liek pašam arī saņemties, būt jaunam, jo šķiet, ka es esmu viss vecākais šajā. Nu, pat Cēsīs notika dziesmas ar ieskaņu koncerts. Agadījos, es skatos, sākot ar māksliniecisko vadītāju. Gandrīz viss ir kaut kādā veidā saistīti. Vai nu, drusku agrāk ar dārziņu skolu, vai ar doma kora skolu, un tas tik ļoti priecē. Šobrīd doma kora skolā Ernštreits vada meistarklases, taču atklāja, ka līdz ar apaļo jubilēju visticamāk arī beigsies viņa aktīvās skolas gaitas. Bet tas nenozīmē, ka es dzīvošu roku salicu. Top dziesmu svētku muzejas Meža parkā, un tur es ceru, ka būs. Nu, es esmu tikai viens māza šūniņa no visa tā, bet tur būs, es domāju, katram latvietiem, un ne tikai latvietiem, būs pieejams interesanti, pieejami fakti, un visu informāciju, kas saistās ar korlietām, nu visplašākā izpausmē. Šo to jau esmu uzrakstījis, pabeidzis, jā, vēl daži termiņi ir diezgan spiedīgi. Man būs, nu, es tādus garus svētkus nevar atļaut svinēties. Kādu laiku tomēr jāsvin būs. Pirmie sveicēji ar diriģentu tiksies jau šovakar, bet svētku kulmināciju viņš visticamāk sagaidīs rīt ģimenes lokā. Visi radi, draugi, sapulcēsies, un neskatoties uz tik sarežģīti grūti izrunājumu uzvārdu, mēs esam ļoti daudz. Es jūtu, ka šis Covid laiks, kas mums lika tikai ar īziņām vai tā īsas sarunas, vai mēs visi esam, tā teikt, dzīvi un veseli, tad tagad tās būs noteikti tādas sarunas jau aci pret aci, un mēs varēsim parunāties, kādi ir sapņi, un pabūt vienkārši kopā. Vislabākā dāvana svētkos viņam esot dziesma, un to meistars arī aicina lolot kopīgi sagaidot vispārējos dziesmu un deju svētkus, kas norisināsies nākamajā gadā. Dziesmu svētka vienmēr ir bijusi kopā būšana. Katram koristam ir radi draugi, sieva, vīrs, bērni un tā tālāk. Vajadzētu, ka mēs uztaisītu tādu tautas skaitīšanu, kas tad vēl ir, kuri iestājās par šo kustību, kad dziesmu svētkiem būtu. Ieva Strazdiņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.